Es. Ēriks Riekstiņš. Harijs Dozgals. Un Guntis Ruģēns esam strādnieku šķiras pārstāvji. Un katra kinematogrāfista pamata uzdevums ir patiesi atspogļot mūsu saturīgo un daudzšķaigāno dzīvi kinolentē. Izceļot tipisko un izlaižot mazsvarīgo, akcentējot panākumus un nenoklusējot dažkārt sastopamus trūkumus. Balansējiet, nu godājumie dvēseļu inženieri, starp pienākumu un varēšanu. Erika, šī sieviete atgādina bisē ar uzvilktiem gaiļiem. Man Gustavsona akvareļi patīk. Atceries ultramarīna toņos ieturēto mūziku. Nervozais otas raksts darba optiskajā centrā bezmaz fiziski liek saklausīt varans gemola akordus. Un viļņotās līnijas apakšmalā, vai tās neasociējas ar trauksmainu klavieru glisando? Mūzika jāklausās koncertu zālēs, nevis uz vatamaņu. Nezaimo, Gustavsona akvareļi ir ļoti ekspresīvi. Ejam peldēties. Vai tev prāts? Pēc angīnas ledainā ūdenī. Zeni, ej peldēties. Tik pa vienam, citādi aizņems mūsu platību. Ēriks dabūs nokautu. Šis putnīši nav no mūsu krūmiem. How do you do, lady? Allow me to greet you in the Soviet Latvia. Oh, you have an excellent pronunciation. What is the English for... Neāksties. She devil. She devil.